Svēto rakstu lasījumu šajā vakarā ir no pirmās Mozes grāmatas, pirmās un otrās nodaļas. Iesākumā Dievs radīja debesis un zemi. Un zeme bija tukšuma tukša, un tumsa bija pār dzīlēm, un Dieva gars lidinājās pār ūdeņiem. Un Dievs teica, lai top gaisma, un tapa gaisma. Un Dievs redzēja gaismu, ka tā laba, un viņš nošķīra gaismu no tumsas. Un Dievs nosauca gaismu par dienu, un tumsu viņš nosauca par nakti. Un bija vakars, un bija rīts, viena diena. Un Dievs teica, lai top debes jums starp ūdeņiem, un tas, lai nošķir ūdeņus no ūdeņiem. Un Dievs taisīja debes jumu, un šķīra ūdeņus, kas bija zem debes juma, no ūdeņiem, kas bija virs debes jumu. Un tā ir. Un Dievs nosauca debes jumu par debesīm. Un bija vakars, un bija rīts, otra diena. Un Dievs teica, lai visi ūdeņi zem debesīm saplūst vienu vietu, ka to redzam savu zemi. Un tā ir. Un Dievs nosauca savu zemi par zemi, bet ūdeņu saplūdumu viņš nosauca par jūrām. Un Dievs redzēja, ka tā labi. Un Dievs teica, lai uz zemes sazaļo augi, stādi, kas briedina sēklu, un augļu koki, kas nes augļus, kam ir sēkla, katrs pēc sava veida, lai ir uz zemes. Un tā ir. Un zeme deva augļus, stādus, kas briedina sēklu, katru pēc savu veida, un kokus, kas nes augļus, kuros ir sēkla, katru pēc savu veida. Un Dievs redzēja, ka tā labi. Un bija vakars, un bija rīts, trešā diena. Un Dievs teica, lai debesjumā top gaismekļi, lai tie nošķir dienu no nakts, lai tie ir zīmes, kas rāda laiku, mijas, dienas un gadus, un lai gaismekļi debesjumā dod zemē gaismu. Un tā ir. Un Dievs taisīja divus lielus gaismekļus. Lielāko gaismekli, lai valda pār dienu, un mazāko gaismekli, lai valda pār nakti un zvaigznes. Un Dievs lika tos debesjumā, lai dod zemē gaismu, lai valda pār dienu un pār nakti, lai nošķir gaismu no tumsas. Un Dievs redzēja, ka tā labi. Un bija vakars un bija rīts, ceturtā diena. Un Dievs teica, lai ūdenī muģēt muģ dzīves būtnes, un pār zemi, lai lido putni zem debes jumu. Un Dievs radīja lielus zvērus un visādas dzīves būtnes, kas rāpo un muģ ūdenī, katru pēc savu veida, un visus pārnainus putnus, katru pēc savu veida. Un Dievs redzēja, ka tā labi. Un Dievs svētīja viņus sacīdams augļojieties un vairojieties un piepildiet ūdeņus jūrās, bet putni, lai vairojas uz zemes. Un bija vakars un bija rīts piektā diena. Un Dievs teica, lai rodas uz zemes dzīves būtnes, katra pēc savu veida, lopi un rāpuļi un zemes zvēri, katrs pēc savu veida. Un tā ir. Un Dievs taisīja zemes zvērus, katru pēc savu veida, un lopus katru pēc savu veida, un visus, kas rāpo pa zemi, katru pēc savu veida. Un Dievs redzēja, ka tā ir labi. Un Dievs teica, taisīsim cilvēku pēc mūsu tēla, pēc mūsu līdzības, lai tas valda pār zivīm jūrā, pār putniem zem debes, un pār lopiem, un pār visu zemi, un pār visiem rāpuļiem, kas rāpo pa zemi. Un Dievs radīja cilvēku pēc sava tēla, pēc Dieva tēla viņš to radīja, vīrieti un sievieti viņš radīja. Un Dievs viņus svētīja un teica, augļojieties un vairojieties, piepildiet zemi un pakļaujiet to, valdiet pār zivīm jūrā un putniem debesīs un pār visu, kas dzīves un rāpo pa zemi. Un Dievs teica, redzēs jums dodu visus stādus, kas briedina sēklu, kas ir virs zemes, un visus kokus, kuru augļi briedina sēklu, tie lai ir jūsu ēdamais. Un visiem zemes zvēriem un debes putniem, un visiem, kas rāpo pa zemi, kam ir dzīvības elpa,
lai tas ir par barību. Un tā ir. Un Dievs redzēja visu, ko bija darījis. Un redzi, tas bija ļoti labi. Un bija vakars, un bija rīts, sastā diena. Un tika pabeigtas debesis un zeme un visi to pulki. Un septītajā dienā Dievs pabeidza savu darbu, ko bija darījis. Un septītajā dienā viņš mitējās no visu savu darbu, ko bija darījis. Un septīto dienu Dievs svētīja un darīja to svētu. Jo tajā dienā viņš mitējās no visu savu darbu, ko bija darījis radīdams. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Pirms mirkļa mēs ieklausījāmies pasaules radīšanas stāstā. Un kā jau jūs to droši vien daudz zinat, un varbūt arī jūtat, tas patiesi ir viens ļoti neparasts teksts. Ļoti bagāts, ļoti daudzslāņains. Īstenībā neparasts ne tikai Bībeles kontekstā, bet uzdrošinos sacīt arī literatūras vēsturē. Nu, kaut vai es nezinu, vai esam pievērsuši uzmanību šim patiesi grandiozajam, vienkāršajam un reizēm majestātiskajam sākumam, ar ko arī Bībele iesākas. Iesākumā Dievs radīja debesis un zemi. Pētnieki norāda, ka apkārtējo tautu mītos par pasaules izcelsmi vienmēr ir raksturīgas pretrunas un cīņas. Tur tiek aprakstītas tādas dramatiskas situācijas, kur lieli un noslēpumaini spēki savā starpā cīnās, un tad beigās izveidojas tā pasaule, kuru mēs pazīstam. Bet šeit šis stāsts ir tāds pavisam rāms un mierīgs. Nevis cīņa, nevis saplosīti briesmoņi. Bet Dievs saka, un tā notiek. Viņš aicina, un kaut kas viņa aicinājumam atsaucas. Šis stāsts citiem vārdiem ne jau tik daudz grib mums izskaidrot, kā pasaule ir tapus, bet grib mums palīdzēt ieraudzīt, ka visā tās dažādībā tai tomēr ir viens avots. Ka viss tas, kas mums ir apkārt un mūsos, lai cik mūsu prātam tas ir varbūt pretrunīgi un nesaprotami un nesavienojami, tas viss ir pakļauts vienai kopīgai gribai un gudrībai. Un šajā ziņā atkal šis Bībeles skatījums ir ļoti neparasts. Šī dramatisma pilnā pasaule plūs no viena vienīga avota. Pārsteidzoši ir arī tas, ka pasaules tapšana tiek raksturota tādā secīgā veidā, kur viss notiek nevis uzreiz, bet pakāpeniski. Sešās vai īstenībā septiņās dienās. Un tas teologiem vienmēr ir bijis liels jautājums. Jo principā pirmais teikums jau pasaka, iesākumā Dievs radīja debesis un zemi. Šķiet viss ar to jau pateikts. Un viss tālākais stāsts ir paskaidrojums. Un atkal mūsdienu pasaulē pie mūsdienu zināšanām ļoti nozīmīgs paskaidrojums, ka pasauli, kuras daļa mēs esam, nav radīta vienā mirklī. Tā nav radīta uzreiz gatava. Bet Dievam patīk lietas veidot pamazām, uzmanīgi. Un pēc mirkļa mēs varbūt labāk sapratīsim, kāpēc. Proti vēlreiz viņš kaut ko saka, un tas notiek. Es nezinu, vai arī tam mēs esam pievērsuši uzmanību, bet šajā stāstā notiek nemitīgs dialogs starp radītāju un viņa radību. Piemēram, Dievs saka, lai zeme izdod dažādus stādus un augus. Un mēs lasam zeme izdeva dažādus stādus un augus. Un tā sajūta ir tāda, jūs saprotat, ka nevis radītājs atrocījis piedurknis pats visu izdara, bet viņš aicina, viņš dod iespēju. Un kaut kas viņam atsaucas. Un kaut kas top un veidojas. Un tas saistās ar to
vēl vienu interesantu aspektu, ka iedomājieties, kā stāsts ir būvēts. Dievs saka, nu, lai notiek tas. Un stāsts saka, jā, un tā notika. Un tas piepildījās. Bet tad mēs lasam, un Dievs uzlūkoja to gaismu, ko viņš bija radījis. Tās jūras, kuras viņš bija izveidojis, tos augus un dzīvniekus un visu pārējo. Un Dievs saka un redz, ka tas ir labs. Redziet, ja viņš pats vien būtu visu veidojis, viņam nevajadzētu būt pārliecinātam par to, vai tas ir labi vai nav labi. Viņš to zinātu. Bet te viņš sarunājas. Viņš ļauj pasaulē tapt un novērtē to, kā labu. Un arī tas ir ļoti nozīmīgi. Vienmēr to atcerēsimies, ka Bībeles izpratnē šī pasaule pamatos ir laba. Tā ir laba. Katreiz, kad Dievs ir pabeidzis kādu posmu, viņš skatās un viņš saka, tas ir labi. Bet tad, kad viņš ir pabeidzis visu darbu, tur pašās beigās tiek sacīts un redzi, viss bija ļoti labs. Un tā ir mūsu pieredze, ka atsevišķie pasaules elementi paši par sevi ir interesanti, bet pasaule kopumā iegūst savu pabeigtību un pilnību. Cilvēks, kā radības kronis, no vienas puses ir vienlaikus iespējams tikai tad, kad ir radīts viss pārējais. Bet vienlaikus, tas, ka mēs esam radīti pašās stāsta beigās, ir atgādinājums, ka īstenībā šī pasaule ir pastāvējusi vēl pirms mums. Un savā ziņā mums jābūt uzmanīgiem. Dievs mums ir ļoti daudz ko devis, bet nav gluži tā, ka viss būtu sācies ar mums. Vēl interesanti, ko grūtāk pamanīt, ka šajā stāstā ir paslēpta arī daudz skaitļu un simbolu. Piemēram, Dievs rada šo pasauli tieši caur 10, lai top vārdiem. 10 izteicieniem, 10 vārdiem. Un tie, kas jūs labāk pazīstat Bībeles kopējo vēstījumu, jūs uzreiz asociēsiet to droši vien, piemēram, ar 10 baušļiem. Arī 10 vārdiem, kurus Dievs mums dod kā dzīves principus. Šī pasauli šādā ļoti neparastā veidā tiek iezīmēta. Un šo sarakstu varētu turpināt, bet šovakar šajā kontemplatīvajā dievkalpojumā es gribētu īpaši izcelt vienu aspektu, kas arī šajā stāstā ir redzams, jūtams, lasāms, un par ko mazliet garām ejot jau vienā brīdī esam runājuši. Bet šoreiz es gribētu to izcelt. Un redziet, parasti šie senie teksti ir rakstīti ļoti lakoniski, maksimāli īsi. Tas ir viens iemesls, kādēļ mūsdienu cilvēkam dažkārt Bībeli ir grūti uztvert. Mēs neesam pieraduši pie tik īsi un kompakti un līdz ar to blīvi izteiktām domām. Un tas bija tāpēc, ka rakstīt uz teļa ādām bija ļoti dārgi. Ebreju valodā pat bija izstrādāts paņēmiens pierakstīt tikai līdzskaņus, lai vēl īsāks un kompaktāks. Šis teksts iznāktu. Bet šajā ļoti kompaktajā tekstā ir kaut kas, kas liekas absolūti liekas. Es nezinu, vai jūs to pamanījāt. Liekas tādā ziņā, ka liekvārdīgs, atkārtots, gandrīz mazliet bezjēdzīgs. Un tas ir šis refrēns, kas saka, un bija vakars, un bija rīts, viena diena. Un bija vakars, un bija rīts, otra diena. Bija vakars un bija rīts trešā diena un tā tālāk. To varētu pateikt kompaktāk. Un tad pienāca nākamā diena. Vēl varētu sacīt, piemēram, un bija vakars un rīts, bet nē. Teksts katreiz saka, un bija vakars un bija rīts viena diena. Un bija vakars un bija rīts otrdien, un tā tālāk. Un tas nozīmē, ka šajā it kā ļoti
īsajā frāzītē iespējams ir paslēpts kāds noslēpums, par ko ir vērts aizdomāties. Un ebreju teoloģijā ir kāda ļoti svarīga atbilde, kas īstenībā ir šis referents un uz ko tas norāda. Vārds vakars vai tātad ebreju valodā ereb nozīmē to mirkli, kad diena beidzas un attiecīgajā pasaules vietā samērā ātri iestājas tums. Vakars ir tas brīdis, kad satumst. Tieši tas brīdis, kad strauji viss kļūst tumšs. Un savukārt rīts vai boker ir tieši pretējais mirklis. Tas brīdis, kad pēkšņi tumsa tiek izgaismota un samērā strauji kļūst gaišs un viss kļūst redzams. Lūk, kāpēc pasaules radīšanā nemitīgi tiek iesprausta šī frāze, kas runā par satumšanu un izgaismošanu. Izgaismošanu un satumšanu. Un šie ebreju teologi norāda uz to, ka ir milzīga starpība tajā, kā mēs redzam pasauli un arī darbojamies pasaulē dienā un naktī. Un stāsts nav tikai par to, ka naktī mums nāk miegs un dienā mēs daram savus darbus. Bet runa ir par to, ka tad, kad ir diena un valda gaisma, ir iespējams šo pasauli ļoti skaidri redzēt un lietas nošķirt, nodalīt, atšķirt. Tas ir tas un šis ir šis. Un mēs redzam atšķirības. Mēs redzam pasauli viņas niansēs, viņas krāsainībā. Un interesanti, ka šis pasaules radīšanas stāsts tā arī ir būvēts, ka gandrīz katrā no dienām Dievs kaut ko nošķir. Gaismu no tumsas, ūdeņus virs debes juma, no ūdeņiem zem debes juma, jūras no sauszemes. Viņš nodala, viņš nošķir. Un iespējams, ka šis jēdziens boker rīts tātad norāda uz mūsu spēju nošķirt, ieraudzīt, atdalīt, sakārtot šo pasauli un ieraudzīt nianses. Savukārt, kā jau sacīju naktī, mēs īsti nevaram pastrādāt, nu izņemot pie mākslīgām gaismām, bet tā laika pasaulē tas, protams, nebija reāli. Mēs nevaram pastrādāt, tāpēc, ka ir tumšs. Gaismas trūkst, un tu vairs nevari tik detalizēti niansēs saskatīt to, kas ir tavās rokās, vai vēl jau vairāk to, kas ir tev apkārt. Naktī tās skaidrās līnijas un robežas, kas dienā ir tik ļoti redzamas, tās tiek mazliet sapludinātas. Tajā krēslā un tumsā pasaule uz mirkli apstājas. Tā saplūst vienā veselumā. Tā saplūst vienā kopīgā pieredzē. Un no šejienes mēs varam izdarīt vienu interesantu un īstenībā ļoti praktisku secinājumu vai pārdomāt kaut ko priekš savas dzīves. Proti redzēt, ka ja mēs gribam šajā pasaulē darboties un īstenībā radīšanas stāsts runā par to, kā mēs varam šajā pasaulē produktīvi būt līdzdalīgi. Mums ir jāiemācās abi divi šie veidi, kā pasaulē būt un kā uz viņu skatīties. Tas viens veids ir, ka tu māki nošķirt, nodalīt, jo tas ir vajadzīgs, lai tu varētu darboties, lai tu varētu būt aktīvs. Tev jāspēj atdalīt augšu no apakšas, zaļais no zilā. Tev jāmāk ieraudzīt robežas. Tas nozīmē, ka tas ir posms, kurā mēs spējam racionāli plānot savu dzīvi, ieraudzīt, ko mēs gribam izdarīt, kā mēs gribam lietas pārkārtot, un mēs rīkojamies, un mēs darbojamies, un mēs mācamies pielietot savu spēku. Un lai mēs to varētu,
mums ir jāspēj atšķirt lietas. Kas mums patīk un kas mums nepatīk. Kas ir tas, ko mēs gribam vairot un kas ir tas, ko mēs gribam samazināt. Bet savukārt šis vakars ir tas mirklis, kad mums ir jāmācās, kaut arī mēs esam dienas laikā bijuši ļoti aktīvi un kaut arī mēs atšķiram krāsas un toņus un nianses. Mums ir jāmācās ieraudzīt un atgādināt sev, ka beigu beigās, kā mēs sākumā runājām, tas viss ir nācis no viena avota. Un lai cik mēs būtu šo pasauli spējīgi sadalīt un sašķirot un salikt pa kastītēm, tā ir viena pasaule. Un ja mēs pārāk ilgi aizkavējamies dienas režīmā, ja tā drīkst teikt, un pārāk tur sākam sadalīt lietas un ar vienām cīnīties un otras veicināt un tā tālāk un tā jau projām, mēs varam vienā brīdī aizmirst to, ka daļa šajā pasaulē ir ikvienam, kas tajā ir. Šī pasaule ir viens vesels, Dieva radīts brīnums. Kaut arī krāsaina, kaut arī daudzveidīga, tā ir viena pasaule. Un redzēt šos divus veidus vai stāvokļus, kā mēs varam uztvert lietas. To nodalošo veidu, dienas veidu, rīta veidu, kad tu saproti atšķirības. Un to veidu, kad tu redzi viengabalainību un vienotību un atšķirības saplūst kopā. Šos divus domāšanas veidus, šos divus veidus, kā mēs uztveram lietas, nav iespējams kaut kā sapludināt kopā vienā mikslī, kur tad vairs nav īsti ne tas, ne šis, ne tu īsti atdali, ne tu īsti vienoti to redzi. To nevar sajaukt. Tie ir divi ļoti dažādi veidi. Ja tu gribi būt aktīvs, tev ir nepieciešams izdarīt spriedumus, tev ir nepieciešams nošķirt lietas. Redzēt bedras, kurās negrib iekrist. Bet ja tu gribi nepazaudēt sevi, tev ir svarīgi ik pa brīdim apstāties un saprast, ka lai kā tavas acis rādītu, ka viss ir tik atšķirīgs, tas viss pieder pie vienas realitātes. Un savā ziņā arī tā tumsa un arī tās bedras un arī augstums, kas tev tā nepatīk, īstenībā var būt kaut kas ļoti labs. Un tādās ļoti karstās vasarās mēs varam to novērtēt. Kā mēs ilgojamies pēc tā, kas kādā brīdī var būt mums arī par daudz. Un tāpēc tā gudrība, kas šajā pasaules radīšanas stāstā ielikta, ir šis ritms. Ir rīts un ir vakars. Ir vakars un atkal rīts. Šis ritms tiek ielikts katrā dienā. Ikdienas mēs esam spiesti mazliet apstāties un ieraudzīt, kā pasaule satumst un kļūst par vienu veselu. Šis ritms ir ielikts katrā nedēļā, kur, kā mēs beigās lasījām, Dievs sešas dienas strādā un darbojas, bet septītajā dienā viņš mitējas kaut ko darīt, un viņš ļauj pasaulē vienkārši būt. Un šis ritms iezīmējas arī gada griezumā, kur mums ir svētku periodi un laiki, un kur mums ir ikdienas periodi un laiki. Tie ir ritmi mūsu dzīvē. Un tā gudrība ir nevis palikt pie viena no šiem aspektiem, bet mācīties abus divus aspektus paturēt un starp viņiem periodiski pārslēgties no vienas puses, uz otru pusi. Un tikai tad, kad šī pārslēgšanās ir notikusi, noslēdzas kāds posms un mēs varam iet tālāk. Varētu sacīt tā, tikai tad, kad tu esi sev kārtējo reizi atgādinājis, ka viss šajā pasaulē ir piederīgs, ka tu esi piedzīvojis vakara mirkli, tikai tad var būt jauna diena, kura nav destruktīva, kura nav muļķīga, bet kura uzaust no šīs tavas pieredzes, ka viss ir piederīgs
un tomēr man ir iespēja līdzdarboties pie Dieva darba. Tās ir nesavienojamas lietas, un reizē ritma dēļ tās abas divas ir klātesošas. Tu nevari pasauli efektīvi pilnveidot, tu nevari savu dzīvi vest uz priekšu, ja tu tikai esi aktīvs, ja tu regulāri neievēro miera un viengabalainības brīžus. Tāpat kā, protams, godīgi sakot, tu arī neko daudz nevar savā dzīvē izdarīt, ja tu dzīvotu tikai naktī, tikai tumsā, tikai pie tā, ka tu neko nevar ietekmēt. Ritms ir vajadzīgs. Un kristīgajā ticībā tas parādās ļoti spilgti. Arī šajā ritmā starp kalpošanu, aktivitāti, kur mēs ejam, darbojamies, apliecinam savu ticību, izsakam vārdos savus viedokļus un kontemplācijas brīdi. Mēs mācāmies apstāties, mēs mācāmies saprast, viss nav atkarīgs tikai no mums. Mēs mācāmies saprast, ka kaut kādā dziļākā līmenī šī pasaule nāk no viena avota. Mēs to nevaram aptvert, bet tā ir patiesība. Jā, mēs varam formulēt lietas, un mums vajag viņas formulēt, un mums vajag viņas nošķiet, un mums vajag ļaunu saukt par ļaunu un labu par labu. Bet dažkārt ir vajadzīga arī tā mistiskā pieredze, kas atgādina, ka mūsu sadalījums labajā un ļaunajā bieži vien ir relatīvs, un labais bez ļaunā tā īsti nemaz iztikt nevar, tāpat kā otrādi. Un tāpēc bija vakars un bija rīts, un sākās jauna diena. Un šeit kontemplācijas dievkalpojumos mēs tieši to mācāmies īstenot. Kontemplācija neizsmeļ visu cilvēka dzīves būtību. Tas nav tā, ka mums nekas nav jādara un tikai jāsēž klusumā. Bet šajos sestdienu vakaros mums ir tā privilēģija atcerēties par šo sabata dienu, par šo vakara pieredzi, kam nav obligāti jābūt fiziskai tumsai. Bet kas ir šis mirklis, ka tu ļauj lietām atkal atgriezties savā pirmavotā, lai tad tu saņemtu spēku darboties, kalpot un dzīvot tālāk uz priekšu. Mācīsimies šo klusumu īstenot.